Re, viss ēters ir te! Galtnieks un mēbeļu restaurātors Edgars Balodis pēc aroda apgūves Rīgā ilgi nav uzkavējies galvaspilsētā un atgriezies dzimtajā Aizputē, lai sāktu uzņēmējdarbību. Pirmie trīs darba gadi nelielajā darbnīcā ir pierādījuši, ka neatlaidīgi strādājot arī mazpilsētā var attīstīties, turpina Aizputes televīzija. Turpat simtgadīgajā ēkā blakus Aizputes dzirnavdieķim savulaik uzglabāts ledus, bijusi arī graudu noliktava. Kā dzīst uzņēmējs Edgars Balodis, tad galniecības un mēbeļu restaurācijas darbnīcai šī esot pati labākā vieta. Pēc Rīgas amatniecības vidusskolas absolvēšanas un starptautiski atzīta galnieka diploma iegūšanas, talantīgajam jaunietim bijušas visas iespējas arī doties peļņā uz ārvalstīm, taču viņa ceļš atvedis māju. Atgriešanās Aizputē bija ļoti liels saistības. Principā galvenais iemesls bija tas, kad es gribēju sākt savu to lietu un šeit es redzēju lielākas iespējas to izdarīt. Es tiešām esmu ļoti priecīgs par šo ēku, iegādājos, jo uzreiz tā ir pilnīgi cita tādā, tā atdeva un tā vēlma un tā deksme un visu to darīt. Ar mēbeļu restaurāciju, arī to izgatavošanu, Edgars sācis aizrauties jau pamatskolas laikā, sava tēva darbnīcā. Šobrīd viņa rokās nonākušas 160-gadīgas durvis no kāda Aizputes nama. Tām jau noņemti 6 slāņu krāsas, lai turpinātos to apstrādi senajā tehnikā. Tā darbība ir tāda, ka tu viņu karsē lineļu piesūci pirmajā reizē, tad otrajā reizē, tad tu ar lineļas ķiti pieņemsim visu tādas maziņos defektiņas aizķitē. Un tad krāso divas reizes. Ir jādara lietas paralēli, jo pieņemsim uz vienām durvīm viens strādājot, tur nekas labs nesanāk, tā tieši finansiālajā ziņā. Cilvēki aizvien vairāk sākuši novērtēt senās koka lietas, cenšoties tās atjaunot vai radīt no jauna. Acīm redzami pieaudzis pieprasījums pēc koka logiem un durvīm, kur izgatavošanā Edgaram tagad palīdz arī tēvs, galvenieks ar 30 gadu pieredzi. Šodien ir daudz nianses, ko es, piemēram, neesam redzējis, arī daudz lietas tādas. Visu laiku es provincijai, var teikt, strādājot. Tos darbus, ko mēs veicam kopā, kurus es tā kā plānoju, mēs vienkārši to darbību, kā mēs to darīsim, izrunājam kopā. Vai arī es paprast, kā viņš domā to darīt. Katrā ziņā es tajā darba procesā visu, ko viņš dara, tā kā iekšā. Jaunais uzņēmējs atklāja, kā ar laiku vēlētos nelielo darbnīcu attīstīt par ražotni, kurā strādātu uzticami sava aroda meistari. Sāga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija.